Eiropas Savienības dalību valstu parādi aug, tāpēc pēckrīzes periodā ir nepieciešama stingrāka fiskālās disciplīnas uzraudzība. Ja dalību valstu budžeta deficīta un parāda apjoms netiks iegrožots, jauni satricinājumi var vēl nopietnāk graut uzticību kopīgās tautsaimniecības pamatiem. Sistēma tika izveidota tādējādi, ka no vienas puses ir dalību valsts, no otras puses ir Eiropas komisija. Un Eiropas komisija ir galvenā institūcija, kas atbild par sākotnējo fiskālās disciplīnas ideju īstenošanu. Bet mēs redzam, ka šobrīd, diemžēl, šī Eiropas komisija ir izveidota diezgan politiska, un viņa diezgan viegli pakļaujās šīm dalību valstu spiedienam, un mūsu izpratnē nepietiekoši stingri aizstāv šos kopīgos Eiropas ideālus. Latvijas Bankas rīkotajā ekspertu sarunā vai laiks Eirozonas finanšu ministrijai tika apskatīti veidi, kā situāciju vērst uz labu, sākot no esošās kārtības labošanas, stabilitātes un izaugsmes pakta ietvaros, līdz jaunas sistēmas veidošanai proti doties vienotas Eirozonas finanšu ministrijas izveides virzienā. Dalību valstis, kuras potenciāli varētu būt tās galvenās iemaksātājas centralizētajā budžetā, pirmkārt, protams, Vācija, jo galvenā bažē ir tāda, ka Vācija varētu šajā fondā un šajā centralizētajā budžetā tikai iemaksāt un neko nedabūt atpakaļ. Līdz ar to tas būtu tāda fiskālajā transfēra no Vācijas nodokļu maksātājiem citu valstu nodokļu maksātājiem. Protams, ka Vācijas nodokļu maksātāji nekādā ziņā nav priecīgi un neatbalsta šādu sistēmu. Šādā situācijā galvenais risks Latvijai ir nodokļu harmonizācija un ar to saistīt augstāki nodokļi, bet galvenais ieguvums Latvijai un pārējām valstīm ir tas, ka tiks apturēts tālāks valdības parāda pieaugums. Mums ir ļoti svarīgi nepieļaut tālāko stabilitātes izaugsmes pakta mīkstināšanu, un paralēli mums ir jāskatās arī, kā es to dēvētu, par automātiskajiem mehānismiem vai tirgus mehānismiem. Piemēram, stabilitātes izaugsmes pakts paredz, ka mums labajos gados ir jāizveido uzkrājumi, un ja redzams, ka valsts neveido, tad varbūt te varētu būt mehānismus, ko savā laikā Barroso runāja par tā saucamo fiskālo kapacitāti, ka labajos gados, tad, teiksim, dalībvalsts pienākums būtu iemaksāt kopējā budžetā šo finansējumu, savukārt sliktajos gados valsts atkal varētu saņemt maksājumus no turienes. Eksperti ir viensprāts, ka diskusiju par Latvijas interesēm nedrīkst atlikt un Latvijas valsts pozīcijām jātop saulaicīgi. Tas palielina iespēju, ka Eiropas Savienībā lemšanā nonākušie priekšlikumi ņem vērā valsts intereses.